tāda skaista diena, plus 22 grādi, un esmu uz īsu brīdi izrāvies no darbiem, lai tādu kā nelielu pikniku sev uztaisītu. Bet jau esmu iekārtojies un konstatēju, ka man ir maize, man ir kausētais siers, bet man nav nazas līdzi. Ko mēs varam darīt? Mums visiem, protams, 21. Gadsimtā līdzi ir kredītkarte vienmēr un visur. Un ar kredītkarti var ļoti ērti un viegli uz maizes uzziest sviestu, sieru kausēto, pastēti. Patiesībā pat var sagriezt arī kūrķi. Līdz ar to pikniks nav izjaukts. Viss, kas mums ir jāizdara, varbūt čipa pusē nē, bet otrajā pusītē paņemam kausēto sieru uz kartes un uzsmērējam to uz maizītes. Super! Dari gudri! Vienīgi no pieredzes var pateikt, pirms jūs dodaties iepirkties, notīriet lūdzu kartu. Man izmet vienreiz no veikala par tādu sūdzību.